Lai nodrošinātu elektroniskā tiešsaistes vēlēšanu reģistra darbību, kas Eiropas parlamenta vēlēšanās ļautu balsot jebkurā vēlēšana iecirknī, Centrālā vēlēšana komisija meklē iestādi informācijas tehnoloģiju sistēmas apsaimniekotāju. Komisija šim mērķim no sava budžeta plāno atvēlēt ap 500 000 eiro. Un komisijas darbu tās vadītāja Kristīna Saulīte pārrunāja ar valsts prezidentu Egilu Levitu un plašāk Madara Līcīte. Nākamgad gaidāmajās Eiropas parlamentu vēlēšanās jāļauj cilvēkiem balsot jebkurā sevērtā vēlēšana iecirknī. Taču vispirms jāievieš vēlētāju reģistrs un iespēja pārliecināties, ka vēlētājs jau nav nodevis balsi. Centrālā vēlēšana komisija ir gatava no sava budžeta piešķirt līdzekļus no šiem mērķiem paredzētā ap 500 000 eiro. Tai valsts iestādēji vai aģentūrai, kur uzņemsies atbildību par finansējumu pieejamību informācijas tehnoloģiju sistēmu nodrošināšanai. Viena no galvenajām lietām ir tas tiešsaistes vēlētāju reģistrs, lai vēlētājs, kas principā ir tā svarīgākā lieta, varētu aiziet un nobalsot jebkurā iecirknī, lai nebūtu šī te piesaiste un tā tad arī tālāka pastasūtīšana. Šis ir ļoti svarīgs jautājums. CVK vadītāji cer, ka sarunās jau drīzumā tiks panākt vienošanās, kur iestāde būs atbildīgā par informācijas tehnoloģijas sistēmas darbību nodrošināšanu. Saulīte arī skaidroja, ka elektroniskā tiešsaistes vēlētāju reģistra pamats jau ir pieejams, taču nepieciešams pārbaudīt, kā tas darbojas. Eiropas parlamenta vēlēšanām ir jānotiek, par to nav runa. Vairāk ir runa par to, kāda veida tehnoloģijas un vai mēs izmantojam. Un, teiksim, tieši šīnī gadījumā tā lielā runa ir par tiešsaistes vēlētāju reģistru, kas tiešākā veidā iespaido vēlētāju. Nākamgad paredzētajās Eiropas parlamenta vēlēšanās nodot uz biļetenus plānot skaitīt manuāli, ja bez skanēšanas, jo vēlēšana vadības sistēma nav izstrādāta un nebūs pieejama. Eiropas parlamenta vēlēšanas noteikti var organizēt bez vēlēšana vadības sistēmas, un vēlētājiem no tā, ka šāda sistēma netiks izmantot, nekas nemainīsies, norāda CVK vadītāji. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.